katru gadu Latvijas Republikas proklamēšanas dienā 18. novembrī notiek triju zvaigžņu ordeņa, viestura ordeņa un atzinības krustu pasniegšanas svinīgā ceremonija. Šogad ar triju zvaigžņu ordeņa zeltītu godzīmi valsts prezidents Andris Bērziņš pasniedza Daugavpils universitātes rektoram akadēmiķim Arvīdam Baršēvskim. Protams, sajūtas uzzinot, ka ir piešķirts augstākais valsts apbalvojums, nu, bija ļoti tādas negaidītas, jo es kādreiz atrados komandējumā Viļņā un saņēmu no izglītības zinātnes ministres toreiz izziņu ar apsveikumu. Un es vēl atļāvos viņai pajautāt, lai viņa nokomentē kaut ko vairāk. Un viņa man sūtīja vienu teikumu, izlasi prezidents LV. Un tad es tiešām izlasīju un sapratu, ka šis apbalvojums ir piešķirts. Un te man tiešām jāsaka milzīgs paldies gan ģimenei, kas visus šos gadus man ir atbalstījusi visos braucienos pa Latviju, uz ārzemēm un tā tālāk. Paldies kolēģiem, rektoriem, paldies Daugavpils universitātei, galu galā paldies Daugavpils pilsētāji un, protams, arī valstī Latvijai, kas ļāva visus manas ieceres realizēt. Nu, tas tiešām ir ļoti tā emocionāli saņemt valsts svētkos šo Latvijas valsts augstāko apbalvojumu. Ordeni piešķir par nopelniem tēvijas labā, par nopelniem uzskatāma ilgstoša, priekšzīmīga un panākumiem bagāta darbība, kā arī atsevišķi izcili darbi Latvijas neatkarības atjaunošanas vai valsts tālākās nostiprināšanas veidošanas laikā. Daugavpils universitātes rektors gadu desmitiem sava darba ir ieguldījis izglītības un zinātnes jomā. Pirmkārt jau parāda to, ka Daugavpils universitātes devums Latvijā ir pamanīts, novērtēts. Mēs tiešām esam daudz izdarījuši un mēs iesim tālāk, strādāsim tālāk. Otrs, noteikti arī rektoru padomē. Man jāsaka, ka rektoru padomē pašlaik ir praktiski pie vissvarīgāko lēmumu pieņemšanu saistīto ar augstāko izglītību. Un tas arī tikai apliecina to, ka mēs strādājam nozares attīstībai. Valsts ir pamanījusi, valsts ir novērtējusi un dabiski, ka mēs arī turpmāk strādāsim, jo kurš gan cits, ja ne mēs paši šeit Latvijā domāsim par valsts attīstību. Valsts prezidents Andris Bērziņš savā uzrunā novērtēja pilsoņu devumu valsts attīstībā un atzīmē, ka tas ir ne tikai katra apbalvotā, bet arī īpaši ģimenes nopelns. Redzot šeit pilnu zāli, tas ir apliecinājums, ka mums ir ļoti daudz stipru cilvēku. Pamatā šis apbalvojums tiek piešķirts par mūžu ieguldījumu. Es visiem gribētu novēlēt balstoties uz sasniegto katram it sevišķā balvotiem spēt solīt uz priekšu, tā mēs visi iesim daudz straujāk, ja mēs darīsim to visi kopā. Un redzot, un līdz šai mājai atnāk, satiekot daudz simtus jauna cilvēku, tas ir skaidrs apliecinājums, ka mums ir nākotne. Mums tikai pašiem viņa jādirst. Paldies visiem, priecīgus svētus un veiksmīgu darbu pēc tāda.